Kad es pieņēmu lēmumu tomēr iet mākslā, jo tas man der laimīgu, tad tos 3 gadus līdz brīdim, kad es saņēmu stipendiju, darbojies visu laiku tā klusām un tikai ap sevi. Un tad vienā brīdī tā vienkārši ir uzmanība tā kā no malas. Tas ir iespējas pa lielam un tāds mazs spiediens. Ja es paskatos uz savām kolekcijām, tad principā viņas savā ziņā ir 3D objekti un tādi, nu, tā kā telpiski priekšmeti, bet no malas skatoties viņi tomēr ir plakani un pa mēli ir staigājoši 2D objekti. Es biju aizbraukusi uz Berlīni, uz Piktoplazma festivālu. Es braucu tieši tādēļ, kad ilustrācija man ir ļoti tuva sirdei un vienā brīdī saprotu, kad līnija tomēr ņem virsroku par dizainu. Bet šīs divas lietas ir tās, kuras man ļoti patīk un es viņas tā kā domāju apvienot. Es esmu izlēmus tā kā startēt kā ilustrators, bet jau varbūt ar 3D objektiem, kas varētu būt kā apģērbs, ar kuru es vēlāk manipulēju ar līniju vai zīmējumu. Jebkurš materiāls, jebkura forma ir tas, kas man palīdz radīt. Tas ir tas, ko es meklēju, varbūt, ka no tā es redzu kaut ko citu, un tas process ir ļoti interesants.